Runājot par dzīvniekiem, kas tad te mums ieradies? Tagad ekstra jautājums. Tev būs jūras zirdziņš un jāšauj vaļā. Dai, priekā. 3, 2, 1. Maigi rūktene var būt piegarši. Vārds – Ansis. Uzvārds – Ansbergs. Vecums – 29. Nodarbošanās – Tas ir sarežģīti. Tu mani nepazīsti, bet es īstenībā vienmēr esmu bijis tev apkārt. Visdažādākajās lomās – zinātniskās laboratorijās, mācot skolā, politiskās varas gaitiņos, braucot garām ar mocīti, piekdienas vakarā maucot karaoke vai vienkārši, kad tu paskaties un domā, kas ir tas stilīgais džeks? Kā redzams, man patīk izaicinājumi. Mani tu nezini, bet tu zini manus draugus. Viņi vicina dūris, mētā bumbas, šļūts pa kalniem un dzīvo visos tavos mēdījos. Kā Viecāns reiz teica, visi viņus grib un visi grib būt viņi. Sadarēsim, ka izliekot viņus no komforta zonas, liekot viņiem sacensties manos izaicinājumos, viņiem medaļas nespīdētu. Bet sadaram, ka viņi īstenībā ir tik pat neveikli un vienkārši cilvēki kā tu un... Nu, tu. Tāpēc apsēdies, piesprādzē pēcpusi un uzliec likmes uz acīm redzamo uzvarētāju. Mani. OK, let's go! Mums visiem dažreiz dzīvē ir grūti. Tu nokrīti un piecelies tikai, lai atkal nokristu. Tādos brīžos ir svarīgi nepadoties. Svarīgi ticēt sev un noķert kādu pozitīvu emociju no tā, kas tev ir mīļš. Tādēļ šodien mēs dosimies uz vietu, kur ir kaut kas, kas man ir mīļš – dzīvnieciņi. Šis ir Rīgas Nacionālais zooloģiskais dārzs. Vieta, kur mīt vairāk nekā 400 dzīvnieku sugas, par kurām rūpējās profesionāli darbinieki, kuriem tā ir sirdslieta. Un es zinu, jums varētu šķist, ka redzēt dzīvnieciņus būros ir diezgan bēdīgi. Taču mums jāatcerās, ka zooloģiskais dārzs pilda arī ļoti svarīgu dzīvnieku aizsardzības funkciju. Te ir vairāk nekā 100 dzīvnieki no Latvijas sarkanās grāmatas. Un šeit mītošie un augošie un jaunpiedzimušie dzīvnieki bieži vien tiek sūtīti arī uz ārzemēm, kur kaut kādas sugas jau sāk izmirt. Kā piemēram, mēs sūtam Polijai lūšus un mēs sūtam Zviedrijai vilkus. Vēl viens ļoti foršs fakts ir tas, ka šogad Rīgas Nacionālajiem zooloģiskajiem dārzem ir 110. jubileja. Kāpēc iesim skatīties, ko tad mēs tur varam ieraudzīt? Runājot par dzīvniekiem, kas tad te mums ieradies? Let's go! Čau, Reini! Čau! Prieks tev redzēt. Es redzu, tu esi pārmaiņas pēc apģērbies. Es jau pēc soctīkliem skatos, es domāju, ka tu vispār neatzīsi drēbes uz augšu no jostas vietas. Tuši vēsāks laiks, tāpēc arī tīri jāapģērbjās. Apzinīgi, bet, zin kā ir, es tā nodomāju, ka, ja nu tu atnāktu bez, tas nebūtu pieklājīgi. Mēs tomēr esam zooloģiskajā dārzā, te arī bērni ir, un tāpēc es tev pat atnesu krekliņu. Gadījuma pēc, ja nu tev gribētos plikam būt, tad es tev piespiestu apģērbsies. Super, liels paldies. Šis būs ļoti atbilstošs. Bet zini, kas ir? Perfekto. Var jau būt, ka tev muskuļi ir bišķiņi izteiktāki nekā mani. Bišķiņi var būt. Ļoti iespējams. Bet šodien es saku, ka sešpaka tev nepalīdzēs izbraukt cauri sveigā. Astoņpaka palīdzēs. Bet sadaram, ka arī astoņpaka nepalīdzēs. Šodien. Un lūzerim šodien tiks sots no zooloģiskā dārza repertuāra. Alright. Nice. Sadaram. Un tagad atkal sporta aktualitātes no Latvijas ar Ansi Ansbergu. Latvijas hokeja līgas čempionātā 11. aprīlī triumfēja Zemgale LLU, kas sērijas 4. spēlē ar 3-1 uzveica Olimpvienību. Sērijā uzvarot ar 4-0. Jelgavniekiem šī bija pirmā reize kluba vēsturē, kad tie kļuva par Latvijas čempioniem. Tudies Latvijas hokeja izlases 11. aprīlī 22 spēlētāju sastāvā sāka gatavošanos maijā gaidāmajiem pasaules čempionātam hokejā. Izlases vadība sagaida, ka pēc NHL sezonas noslēgšanās komandai palīgā nāks Elvis Merzdīkins un Rudolfs Balcers. Tudies Teodoram Bļūgaram viņam vēl jānospēlē play-off spēles.
9. un 10. aprīlī noslēdzās 4. Latvijas-Igaunijas basketbola līgas sezona. Final Four turnīrā triumfēja VF Rīga, kur uzvarēja Vīmsi komandu. Taču Pērnava bronzas duelī uzvarēja mūsu Ogres basketbolistus. Latvijas tenis izlasēja 15. un 16. aprīlī. Bilijas Džīnas Kingas kausa duelī ar Kanādu plaukstas savainojuma dēļ nevarēs piedalīties Aļona Ostapenko. Novaināto izlases pret spēcīgajām kanādietēm pārstāvies Daniela Vismane, Diāna Marcinkeviča un Darja Semeņisteja. 16. aprīlī dalību Nacionālās basketbola asociācijas izslēgšanas spēlēs uzsāks Dāvis Bertāns un Dallas Mavericks komanda, kas pirmajā kārtā spēkosies ar Utah Jazz. Sezona noslēgusies Kristapam Porziņģim un viņa pārstāvētājai Washington's Wizards komandai, kas ieņēma 12. Vietu Austrumu konferencē. Saskaņā ar Olibet totalizatoru koeficientiem par galvenajiem favorītiem čempionātā tiek uzskatīta Phoenix's Suns komanda, bet par tuvākajiem sekotājiem Milwaukee Bucks. Tagad mēs esam tikuši līdz iesildīšanās daļai. Reini, parasti es uzdodu viesiem tādus fiziskos, ļoti grūtus fiziskos vingrinājumus, bet šoreiz, ņemot vērā, ka tu pavadi tomēr tik daudz 14 stundas dienā zālē, tad tev tiks mentālie vingrinājumi. Nosauc man visas dzīvības pazīmes. Kustība. Jā, pareizi. Elpošana. Jā, arī ļoti labi, ļoti labi. Barošanās. Ļoti labi. Vairošanās. Ļoti labi. Tu esi pusē. Esmu pusē. Tu esi pusē. Es nosaukšu šovien, kas ir ļoti svarīgi izklaidi. es tādu pusīti tev varbūt iedošu. Nu, vai ir vēl kādi minējumi? Man pietiek ar to. Ir pietiek? Nu, labi, labi, okei. Okay. Nu, šķiro es tev tā pa pusē ieskaitīšu, bet... Lietas čeksīt. Bet tas bija labi. Tu ļoti ātri atbildēji pirmos četrus, tā ļoti zolīdi. Labi, tad varbūt tu uzreiz mani vari pateikt arī, kāda ir visplašāk pieņemtā dzīvnieku klasifikācija. Es tev pareikšu, kas ir īstā atbilde, īstā un vienīgā. Mīļš un garšīgs. Dzīvnieks. Nu, vai tu viņus mīļo, vai tu viņus ēd? Nu, tikai... okay. Ejam tālāk. Kas ir smagāks? Kilograms ar tēraudu vai kilograms ar spalvām? Nu, šis tāds jau baigi klasiskais. Šis ies pa vienādo. No, pa vienādo? Šis ies pa vienādo. Tas nepareizi, protams, spalvas ir smagākas, tāpēc, ka tev ir jāsadzīvo ar to, ko tu nodarīji tiem nabaga putniem. Tas ir loģiski, nu, ciecirdīgi cilvēki. Es to neiedomājos. Ciecirdīgiem cilvēkiem tikai šoreiz būtu pa vienādo. Šim būs daudz komē. Labi, okay, tad pēdējais šobrīd pie iesildīšanās. Ar ko zooloģiskajā dārzā drīkst barot ķengurus? Ar mīlestību. Tas ir arī pareizi. Es gribēju teikt, ka ar neko, jo tu nedrīkst vienkārši barot dzīvniekus. Tas ir nepareizi. Nebarojiet dzīvniekus zooloģiskajā dārzā. Tikai profesionāli to var darīt. Bet ļoti labi. Tev labi sanāca. Gandrīz visus atbildēji. Gandrīz iesildījāmies. Gandrīz iesildījies. Varbūt tu gribi arī man kaut kādu iesildošo iedot? Tikai vienu. Okay. Tu nepaskatoties uz mani, jāpasaka, kādā krāsā man ir zeķis. Nepaskatoties, neskatīšos uz tevi. Tumši zilas. Gan, nu, jā. Ja? Nu, tas nav tumši zils, bet ir zils. Ir okay. Es pārāk, ka mokšmeņas paliek tumšāks. Nu tad jā, es redzēju caur tavām biksēm vienkārši. Vispār man vajadzētu pieteikt arī šīs dienas viesi. Šis burvīgais jauns kungs, kurš šodien ir apģērbies pārmaiņas pēc, ir Reinis Garkalns. Viņu ir nedaudz savdabīgi pieteikt. Kāpēc savdabīgi? Tādēļ, ka šis jaunieklis nodarbojās un Latvijā ir viens no crossfita ieviesējiem. Kāpēc tas ir savdabīgi? Jo crossfiteri parasti nebeidz runāt par to, ka viņi ir crossfiteri. Un viņi paspēja to visiem pastāstīt, pirms kāds cits viņus ir pieteicis. Bet te nu es esmu. Reinis trenē citus cilvēkus, Reinis pats trenējās un Reinis piedalās arī sacensībās. Tā ir? Es kaut ko nepateicu par tevi? Ļoti tuvu. Ko es nepateicu vēl par tevi? Varbūt kaut kāds vēl faktiņš, kas tev būtu tāds svarīgais. Nu, mēs tur daudz runājam par to savu sportu, bet gājām, kurš sportīs grib to savējo, tā kā vienmēr pacautajā saulītē, bet nu, kaut kur ar gadiem jau, protams, tas bišķiņ tā kā norimst, un neviens sports veids nav krūtāks vai sliktāks vai labāks par kādu citu. Izņemot tas, ko tu dari, jo tas vienmēr... Ne? diezgan loģiski. Jā, labi, okay. Tad, principā, viss ir pateikts. Mēs varam iet uz pirmo izaicinājumu, kas saistīsies ar vienu no maniem pēdējiem jautājumiem piesildīšanās. Mēs kādu parburosim. Mēs esam tagad nonākuši virtuvītē, kurā sagatavo ēdienu visādiem dzīvnieciņiem, kas te tuvumā mums mīt būrīšos.
Šeit man blakus stāv burvīgā Tatjana, zooloģiskā darbiniece, un mēs iejutīsimies nedaudz, kāds ir būt darbiniekam, un uztaisīsim maltīti ķenguriem un valabijiem. Un Tatjana mums pastāstīs, kas ir tas, kas jāņem vērā. Liela uzmanība, protams, barības normam, ko es izsniedzu lapiņas, ja, uzrakstīts, neko lieku nedrīkst dot. Daudzums arī viss ir konkrēts nosvert. Trauks rudo ķenguriem, kuru mēs varam piepildīt ar barību. Un šeit konkrēta barība. Mēs sākam ar ķirbīti, ja? Jā. Vispār bieži mājās arī taisa maltītes? Es īsmā esmu baigi kūtrais. Kūtrs maltīšu gatavotājs. Mājās zini, kas vislabāk gatavo cepeškrāsnes visu. Ok. Bet kurš sagriež visu? Cepeškrāsnī jau arī kaut kas ir jāsagriež, tur jāieliek. Diemžēl jā. Otrā pusīt visu šo te pasākumu sadara. Kā tu stāsti saviem audzēkņiem? Nu, tiem taču gan stāsti, kad ir jāēd tur pareizi veselīgi un tā tālāk. Zini, kā nav jau pareizi, nepareizi. Ir vienkārši tas, kas katram ir vajadzīgs tajā ikdienas skrējienā. Nu, jā, bet tas jau ir tas pareizi, nepareizi. Tur, nu, nē, es to, ko tev nevajag, teiksim tā. Vajag jau visu. Jāzina tikai cik daudz. Tā, valabiem. Princips tāds pats. Jā. Cik viņi ir? 10. Visi 10 gabalos tad, jā? Jā. Kas tev tāds mīļākais ēdiens, pie kur tu pieķeries? Nu, kur tev vismazāk jādomā par to, kas un kā? Saldie. Saldie? Nu, bet tu esi tāds konfekšu mīls? Putukrējuma mīls. Putukrējuma? Vai kaut kāds zaules pārsniņas ķīselītī sajaukt kaut ko tādu? Nu, pastāst, nu, tad visiem tiem zāles šaļiem, kas ir tikai svaras cilvēki, nu, cik tu uzspied? Cik var izspiest? Jā, cik tu izspiest? Standart. Standart jautājums. Ja tu 14 stundas pavadi zālē un nevar vairāk nekā es, tad es būšu ļoti bēdīgs. 140, 145 laikam. 140? Nu tā. Savu. Katra stunda zālē dienā tev tikai 10 kilo iedabusi. Nu nezinu. Nu tā vāji. Viss ir gatavs. Kenguriem es iebaršu pata, jā, bet jā. Priekš valabiem var atnest. Drīkst? Atnest pašam. Viss viņi teica šeit? Lieliski. Vai, viss? Jā, es laikam šodien uzliku vienreiz vienu špricīti pa daudz tās savas smaržas, jo valabija bišķiņ kautrīgāk tur gāja pie tā ēdiena. Es domāju, vienu špricīti par maz bija mīlestības. Tu visu laiku par to mīlestību. Es nezinu, kādu špricīti ar mīlestību tu tur laid glad, bet strādā. Bet tas strādā, acīm redzot. Tā kā apsveicu, tu esi pirmo izaicinājumu, tu esi izturējis. Ko šo iespējas tev uz otro? Es tā ļoti maziņas. Tik. Es to paņemšu. I'll work with that. Esam tikuši līdz otrajam izaicinājumam, kurš būs atkarīgs no tā, cik tu centīgi skolā klausījies bioloģijas stundās un cik entuziastiski lasīji enciklopēdijas. Es tev varu pateikt priekšā, es īsmā bioloģijā biju ļoti pateicīgs skolēns, jo es braukāju pa bioloģijas olimpiādēm. Tā kā, nu mēģinu uzvarēt man. Cik tālu ir dzirdams lauvas rūciens? Es tev varu iedot trīs atbildes variantus. Ok. 500 metri? 4 kilometri vai 8 kilometri? Es lieku uz 4. Uz 4? Tā ir tev galīga atbilde? Jā. Jā. Nepareiz atbilde. 8. 8 kilometri ir pareiz atbilde. Okay. Tas būtu viss otrs variants. Okay. 0 punkti. Bet es tev iedošu pie viena vēl nākamo jautājumu. Cik liels, mēs zinām, ka lauvas, nu parasti te mēs redzam vienu, bet parasti viņas nav pa vienam, cik liels var izaugt lauvu bars? Tu var atkal... Cik individu, jā, respektīvi. Jā, tu var atkal minēt pats vai es tev varu iedot atbilžu variantus? Es uz variantiem saku kādi 30. Tu tā kā tieši on point. Precīzi, pareizi atbildi, jā. 30. Jā. Tagad ekstra jautājums. Kas tas tāds? Drīkst pataustīt? Jā. Kurš pirmais atbildēs? Tas nav cilvēku veidots, tas ir no dzīvnieciņa. Tie ir matiņi. Nu? Tas ir no lauvas. Kas? Nu, droši vien... Aste? Nē, nu tas ir apmatojums vienkārši. Nu? Tas ir lauvas izkartušie mati. Pavēderīt.
baigi silts. Lauvas izkritušie mati. Jā, nu tad jau bija silts. Jā. Jau bija ļoti jā, silts, karsti. Jā, jā nu jo, tas ir saucamais lauvas drets, ja. O, drets. Lauvam, lauvam mainās jā. Vilna no krēpēm, jā, jā. Ja, šādā veidā. Viņa beigās, nu, vecie mati šādi te saķep kopā, saveidojās tas pilnīgs drets, vai ne? Un tad tas drets nokrīt. Un tad aug jauni mati. Klausās arī regēji droši. Pirmais jautājums. Pūdzes griež kakla, to tu kaut kad esi redzējis, noteikti. Noteikti, es arī tagad uz to skatos. Bet no... Jautājums, pa cik grādiem viņi var pagriezt? Viņi var pastīties aiz muguras vai nevar? Viņi var, pilnīgi noteikti, bet pa cik grādiem tas ir labs jautājums? Tas var iedot variantus, jā. Kaut kādus. Vai nu 270, 180 aha. vai 360? Es riskēšu un es teikšu 360. Es varbūt riskējuši un kļūdījies. 270? Jā. Ai. Laišam tālāk. Malcam. Cik pelīdz gadā notiesā pieaugusi? Meža pūce. Šitā nav meža pūce, vai šī ir ziemeļa pūce. Šī ir ziemeļa pūce, bet es domāju, cipars būs līdzīgs. Labi, okay. Respektīvi ir daudz, vai nu 1000 vai 5000 mazs peļuks okay. gadā. Es tikko pamanīju, ka tur sēž trīs pāvi. Nē, nopiet, paskaties tur augšā, tur vienkārši sēž trīs pāvi. Tiešām tur ir. jā, es minēšu 5000. 1000? Viņš jops, ir uz diētu visu laiku. Popcik, popcik. Nu, vien kā, jā. Čillers pūces. Nu, varbūt tām pelītēm bija vēl daudz kas cits, ko viņas apēda. Nu, un jautājums tieši par pelītēm. Šis bija trick questions. Šis bija trick questions. Ok, mēs esam pie kamielīšiem atnākuši. Jautājumi līdz ar to par kamielīšiem. Tu redzi, viņiem ir kuprīši. Kupri, dažiem. Dažiem. Viens, dažiem divi. Aiziet. Pirmais jautājums par kuprīšiem. Nu. Kas tur iekšā? Kuprīti? Jā. Kamielis. Viens variants. Vai tev ir tu gribi specializēts atbilšu variants? Es gribu atbilšu variants, jo es gribu saprast to virzienu kādā okay. jautājums. Vai ne tur ir plaušas? Ok. tā kā uzreiz tika nē. Droši vien, ka nē, jā. Ūdens vai tauki? Tauki. Precīzi. Jā, tas būs īsi jautājums. Ūdens tas ir no multfilmām, man liekas, bērnības. Tikai... Nu, tu atstāji bērnībā jā, to faktu. Tur ir kad... pumpēt ārā bērnības multinēs, bet nē, tauki, protams. Mācīties bioloģiju, tas ir skaidra lieta. Ok, next. Cik viņš ilgi dzīvo, kamielīts? Tas īstenībā labs jautājums. Labi, bet iedod atbilšu variants. 10, 40 vai 80 gadus? 80 skan daudz par daudz. Viņi neizskatās tādi, kas varētu novilkt 80 gadus. Es teikšu 40. 2 punkti. Jā! Bīvi! Jā! Vai tu skatos jautājumiem par Nilzirgiem? Nē, esmu gatavs, bet uzdodas. Labi. Tu zini, ka nu, diezgan, tur tikko redzēji diezgan lieli dzīvnieki. Vislielākie. Jā? Tā ir tā galīga atbilde. Jautājums ir vat, jā, tieši par zīdītājiem. Mm-hmm. Vai viņi ir vislielākie? Desmitie lielākie? Vai trešie lielākie? Vai trešie lielākie? Es teikšu trešie. Uzreiz. Trešie? Uzreiz. Tikko vēl uzreiz teicu, visi lielākie. Jā, bet tev taisnība, trešie lielākie. Trešie sanāk. Tā ir pareizā atbilde. Cik minūtes Nilzirgs var aizturēt elpu zem ūdens? Minūtes? Jā. Viena minūte, pusstunda vai septiņas minūtes? Ok. Cik tu varētu aizturēt? Es domāju, ka es kaut kādas... Uz sitiem, tur, kur viņi tagad ir iekšā, es nevarētu necīk. es jau šeit gandrīz aizturēju elpu, tā kā. no. Bet tu vēl lai iet pusstundas riskēji. Pusstunda? Jā. Galīgi atdod. 3 minūtes. 30. 29 pusi. Nepareizi. Idejā. 7. 7 minūtes bija pareizi. Bet šķiet ļoti maz. Es arī būtu... Jā, pamaz. Es būtu domājis, ka tomēr vajadzētu būt vairāk. Bet varbūt tāpēc, ka viņi tik... Cilvēki var izturēt 4, 5, 6. Varbūt tāpēc, ka viņi ir tik korpulenti, tāpēc viņiem varbūt... Vienkārši gribas ēst. Tā mums apnika. Droši vien. Par mincīšiem un ātri. Viņi ir ātri. Jā, cik ātri? Ļoti. Pareizi atbildi? Jā. Okay. 40 kilometrs var uzskriet. Stundā. Jā, okay, 80 okay. vai 130? 130 skan way too fast. Es teiktu 80. True. Ok, nice. Nu, pārāk labas atbildes. Jā, nē, nu šoreiz pārāk tāds... salīdzināms ar kaut ko no tādas ikdieniņas. Lūsīšu mīļākais ēdiens. es te... nav godīgi. vai tie varētu būt truši? Ļoti līdzīgi, zaķi. Zaķi, nu jā, nu principā, same. Bet same, es atdodu punktu. Cik savvaļas pērtiķu sugu? Atkal to tām sugā. Ir Eiropā. O, palīdzēji. Jā. Nē, nu, tomēr, zin kā, nav jau tā, ka mēs te dzīvos pilnīgos džungļos. Savvaļas Eiropā. Jā. Nevis Eirāzijā, bet Eiropā. Eiropā, tieši Eiropā. Trīs. Ok. Neviens. Jā. Yeah. Neviens. Nu, tā kā es sākumā pats būtu teicis nulles, arī palikšu pie tā varianti.
Tā, diemžēl, nav pareizā atbilde. Ir viens? Ir viens, un es, starp citu, nezinu, kas tas ir. Tev jānosauc mazākā spētiķu sugas, jā, kuru sauc punduru Kalitrix. Kāds viņa izmērs? Ne viņam, bet viņa paša izmērs. Ah, fuck, iedomā kādu variantu. Restīvu variantu 40 cm. Tas ir divas plaustiņas. Jā, tas jau ir pa daudz. 12. Tas skan labi. Un vēl 5. Es teiktu, ka 12. 12 skan loģiski. Es minēšu 12. Nav godīgi. Ir 12? Jā. Nu labi, šito es paņēmu uz sevi. Ir 1-1. Tu uzvarēji reāli. 1-1 ir izaicinājumos šobrīd. Totālā bilanse. Mums ir vēl kāda pārbauda? Mums ir pēdējais. O, ideāli. Ko tu saki, ja mēs paceltu likmes tam pēdējiem izšķirošajiem izaicinājumam? Paceļam. Vienmēr patīk pateicāt. Aiziet. Pārbaudīsim, kurš no mums ir labāks Doolittles. Tu zini, kas ir Doolittles? Doktors Doolittles. Jā, doktors Doolittles, jā. Pēc skata neviens no mums. Pēc skata mums ir viena ļoti izteiksmīga atšķirība. Bet pārbaudīsim, kurš no mums var labāk atdarināt dzīvnieku skaņas. Pirmais dzīvnieks, ir, kurš tev jāderina, ir Valibijs. Valibijs? Valibijs. Skaņa viņam? Jā. Es domāju, ka tas ritīgi ir tas, ko viņi dara. Es tev iedošu lāci. Kaut kāds... Tas bija labi. Tev būs jūras zirdziņš. Jūras zirdziņš. Lai tev iet briedis, tā riesta laikā. Oh, come on. Nu. Okay. Iedomājies, ka tagad tev ritīgi gribās un... Un jāšau vaļā. OK, lai iet lūsēns. Lūsēns? Žūrī, man liekas, novērtēs aizkadri, kurš šo izdarījis vislabāk. Mēs esam beidzot nonākuši līdz trešajam un pēdējam izaicinājumam šodien. Un tas būs mūsu rokdarbu meistarklāse ar Ingmāru šeit, kurš mums parādīs, kā ir jāuztais pareizi būrītis. Kādam putnam mēs taisīsim būrīti? Būrīti taisīsim strazdam. Nu, ko parādīt? Nu, šāds tas izstrādājums. Ir gala versijā. Bez šitā priekšā tā āķīša. Ja? Jā, uzķūnētā versija. Nu, bet, principā šāds. Jā, tas, okay. Tas ir viss. Tas ir viss, tas bija viss instrukcijas. Diskvalifikācija pienākās par... Salaust āmuri. Par sasīstu pirkstu un diskvalifikācija okay. Savu vai tavu? Nu, savu. Diskvalifikācija pienākās arī par šķību un greizi sanaglot būri, tā kā uz priekšu pie darba. Tas sāsinājums, kur mēs noskaidrojām iepriekš, tev būs apgrūtinājums, Reini. Nevarēja man vienkārši palaist to priekšu. Nē. Aizsietām acīm. Tavs apgrūtinājums būs, ka tev būs cimdiņi rokās, kamēr... O, mums drošāk! Iespējams drošāk, bet iespējams grūtāk. Ir noteikums, kurā rokā kuru? Nē, to tu var izolēties, kur tev īkšķi aug, tā arī tu viņas droši valsts. Kafijas cimdiņu vēl kreisajā. Man naglas nebūs super easy turēt. Kāds tev viņas nebūs? Super easy viņas turēt. Man ir vienkārši bišķiņ baili iemačīt savu pirkstā. Uzmini, kam es tikko pienagloju šo klāt. Klātākajā? Nē, galdam. Tu esi taisījis būrīšus iepriekš šajā dzīvē. Nebaig daudz, bet vienas iedzina totāls tīzli. Tu vispār esi tāds rocīgs džeks, tu mājās arī visas lietas tur pats labo. Īstenībā baigi nē, bet ja kaut ko vajag, var izdarīt. Šies tik stulbi, es tik ļoti nesaprotu, kā šito darīt labāk. Tūlī būs kārtējās zaudi, es jau jūtu. Es esmu iesprūdis pie vienas naglas, ko es esmu aizmīcījis līdz nekurdienai vienkārši. Tu izdarīji tieši tā. A, man ar viens tāds ir. Jā, tev arī tāds ir? Jā. Šis ir skaists. Šis ir burvīgs. Kas tavs mīļākais dzīvnieks, Reini? Man ir mājadzīvnieks kaķis. Nu, viņš ir diezgan mīlīgs, Čalis. Čalis? Jā. Kāpēc Čalis nevis meiteni? Tā sanāca. Nāca pūrā līdzi. Kuram no visiem tas tā sanāca? Jā, nu, atvaino, Ansi, bet tomēr Reinis! Yes! Bet... Viņam palīdzēja burju cimdiņi. Vienmēr sanāk, ka tas apgrūtinājums beigās palīdz tikai cilvēkiem kaut kā. Izvelkot kaut kā. Kaut kas te nav izdomāts līdz galam. Jāmaina scenārija. Bet nu labi, nu, nē, nu, es teiktu, ka mums abiem rītīgi labs sanāca. Paldies. Kvalitāte bija laba.
Turpinam ar pasaules jaunumiem sportā, joprojām ar Ansi Ansbergu. Dallasas Mavericks komandas līderis Luka Dončičs pēdējā regulārās sezonas spēlē guvis savainojumu kreisās kājas ikra muskuļa sastiepumu. Šobrīd nav zināms, cik NBA superzvaigzne būs gatava uz drīzumā gaidāmajām izslēgšanas spēlēm. Medijiem tapis zināms, ka Los Angeles Lakers komanda pēc neveiksmīgas regulārās sezonas izvēlējusies šķirties no galvenā trenera Franka Vogela. Vogels komanda aizved līdz 2020. Gada NBA čempionu titulam. Arī otrā tikšanās reize Anglijas Premjerlīgā starp spēcīgajām Manchester City un Liverpools vienībām ir beigusies ar neizšķirtu 2-2. Pēc 31 aizvadītas spēles Premjerlīgas vadībā ar 74 punktiem ir Manchesteras vienība, un par vienu punktu mazāk ir Liverpoolai. Formula 1 sezonas trešajā posmā Austrālijā jau otro reizi triumfējis Ferrari pilots Charles Leclerc. Savukārt viņa konkurents Max Verstappen jau otro reizi izstājies tehnisku problēmu dēļ. UEFA Champions League pusfinālā caur adatu sāci iekļuvusi Madrides Real komanda, kas divu spēļu kopsumā ar 5-4 pieveikusi spēcīgo Londonas Chelsea. Uzvaras vārds papildu laikā guba abu spēļu varonis Karims Benzemā. Paldies, ka biji ar mums! Tas no šīs nedēļas sporta aktualitātēm arī viss. Tiekamies nākamnedēļ! Diemžēl atkal es esmu zaudējis. Ceru, ka kādreiz man veiksmi beidzot atkal uzspīdēs. Ants, katrs saņem to, ko ir pelnījis. Kur ir mani miljoni? Man pienāks socs, kā jau mēs runājām, tepat no zoodārza repertuāra. Man tiks kaut kas garšīgs. Zoodārziskā dārzā ir kāds produkts, kas tiek patērēts šeit 450 kg gadā. Ļoti garšīgs produkts, kuru visi dzīvnieki, liela daļa dzīvnieku vienkārši gaida milzīgu nepacietību. Arī tu, ja? Nu, es, jā, arī. Es tikai un vienīgi gaidu šo. Kaut dzīves. Viņš tāds draudzīgs mazs ķiperēns. Kā priecājās, ka ir iznācis ārā no droši vien vietas, kurā viņa audzē. Tu gribi noblīst uz pusēm? Jā, tas būs vardarbīgi, mēs viņu pārplēsīsim. Nu, nē. Viņš tikai bišķiņ kustās. Jā, viņš tikai bišķiņ kustās. Nu, kā mēs? Rikā? Dai, ņemām aiz tiem galiņie. Aiz astītēm? Jā. Viņam toču kustās vēl astīt ar visu notiem par galu. Bum! Šie mazie biedri. Nu, tāds proteīniņš pēc treniņa, jā? Šitos tu tur... Veselīgais. Paskatās. Džeksel nav sapratis, ka viņam ir... Viņam arī augsts ir. Dai, priekā. 3, 2, 1. Siet. Ir kā. Nav baigā garšu. Viņam vispār nebija garšu. Tu jūti to apvalku? To apvalku cieto. Un tā kā vīnogi tāds sašķūst. Tās iekšas viņam īstenībā? Maigi rūktene var būt piegaršiņa. Maigi rūktene. Ejam tagad uzēdam varbūt kaut ko nedaudz garšīgāku. Minimāli. Bišķi garšīgāku. Kā pateicība, mēs te pārsvarā visās sērijās pabarojam ar tikko uztaisītām karstmezītēm. Bez kāpuriem iekšā? Šoreiz bez kāpuriem. Nu, kāpurs tev bija tāda foršpaizīte, lai tu varētu iesaldīties. Tas sapratīja viņš mazais. Jā, tieši tā. Tu jau zini, kā sportists esi, es nezināju, cik daudz un ko tu ēdi. Es nevarēju tā riskēt, tev dot baigi daudz. Un tad, taisnība. Tad apēdīsim pa karstmaizītei. Re, kur smukas viņas mums te ir. Tādas brūnīgas apcepinājušās. Lūdzu. Alright, paldies. Ja tu gribi viņas ar pārgrieztas pusītēm vai arī plēst tā kā mežonis, tu jau tāds dzīvnieciskas esi mums. Mēs tuvu plecs pie pleca cīnījāmies par punktiem. Viņš ļoti cīvis nīmā. Bija sīvāk nekā bija gaidīts, jā. Un būs ko tev pastāstīt tagad visiem saviem audzēkļiem. Kādrināt dzīvnieku skaņas. Un plus tu redzēji tomēr nilzirgus no vietām, kur viņas parasti neredz. Kur viņas parasti neredz. Jā, kas arī interesanti. Viņa lielāk nekā likās. Tu ir labas maizītes. Paldies. Nedo recepti. Nedošu, jā. Nevienk. Es varbūt kādreiz vienkārši piebraukšu ar maizītēm un kāpuriem. Piektā konfrontācija šodien ir noslēgusies. Man ir nedaudz žēl, ka jums skatītājiem nebija iespēja izbaudīt ne tikai skaistos skatus, bet arī skaistās smaršas šeit. Bet sadram, ka nākamajiem viesiem no uzvaras nebūs nesmakas. Par to zāru es pilnīgi atcerējos savu mājturības skolotāju, kurš vienmēr teica... Kliedza gribēja teikt. Kurš vienmēr teica, ka vispirms tev ir jāparunā ar koku. Lauva ir karalis, un Lauva redz pats nevisai mīl medīt. Jā. Viņš mīl sagaidīt, ka dāmas nomedī to zebru, tad viņš atnāk atzinās, ka viņš ļauj otrai pusītāji visu. Tā kā viņi izkonkurē tur, tad viņam vairs nav kas medīt tās zebras, un tad viņam arī finišs iestājās, un tad pat dreidi nepalīdz. Lauvas savvaļā nogalina slinkums. Tā, labi ir. Laižam, jā? Jā, laižam.
pērtiķis kaut kāds. Jā. We'll be right back.